Jā, nepilns dienas laikā nokrišņu daudzums Rīgā sasniedz 80% no mēneša normas, liecina Latvijas vides, geoloģijas un meteoroloģijas dienas dati. Un lietas laikā Rīgā daudzviet mēdz aplūst ielas, to daudz no mums, protams, ir pieredzējuši, bet to, kāda ir situācija pat labāk, lai noskaidrot, mēs esam sazinājušies ar Rīgas domas satiksmes departamenta direktoru, pienākumu izpildītāju Jāni Vaivodu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Vaivoda kungs! Kā tad šobrīd ir situācija uz ielām, un vai ielās jau tiek sūtīts mašīnas, kas atsūknē ūdeni no brauktuvēm, kur tas šobrīd traucē braukšanu? Jā, gan vakardien, gan arī šonakt un šorīt dienas turpina darbu, tātad pašlaik pilsētā ir arī izsūtītas septiņas speciālās tehnikas vienības, kas turpina atsūknēt ūdeni no šim te aplūdušajām vietām un arī papildus attīra šos te lietas ūdens pieņēmējus, kas ir spēcīgo lietas gāžu rezultātā, diemžēl sanesti ar dažādiem atkritumiem, kā rezultātā veidojas šīs te peļķis. Nu, uz doto brīdi tātad mēs redzējām, ka šorīt bija atsevišķas vietas, kur atkārtoti bija izveidojušās šādas peļķis, piemēram, Ganību, Dambja un Bukultu ielas krustējumā, bet arī šajās vietās jau pašlaik ir atsūknēts un attiecīgi mēs arī aicinām iedzīvotājus tajā brīdī, kad redz šādus te aplūdušos ielas posmus, tad ziņot uz mūsu bezmaksas informatīvo tālruni 8300 un mēs tad mēģināsim operatīvi arī novērst šāda veida situācijas. Bet, nu, protams, jānorāda, ka šāds liels lietums daudzums nav paredzēts pilsētā izbūvētajiem kolektoriem un vakar mēs saskārāmies arī ar situāciju, kad atsevišķās vietās pat šis te lietas ūdens turpināja izplatīties pilsētā jau no šiem te kolektoriem, ja vienkārši viņi nespēja tik galā ar milzīgo lietas ūdens daudzumu. Tāpat šajās dienās pie šīs tik lielā mitruma pastiprināta veidojas arī bedres un arī attiecīgi par šo, tad mēs arī lūdzam ziņot uz mūsu informatīvo tālruni, lai, piemēram, atzīmēt arī veids sistēmā, un mēs mēģināsim pēc iespējas apratīvāk novērst šāda veida bojājumus. No skaidrs, ja bedri ir pārklājis pamatīgs ūdens daudzums, un tā nav redzama, tā ir vēl jo bīstamāk pilnīgi noteikti. Vai šobrīd ir kādas vietas Rīgā, kur jūs, nu, no kurām ieteikti izvairīties? Šorīt arī sazinājāmies ar Rīgas satiksmi, tātad arī viņi ir ziņojuši, ka šobrīd no rīta, kā jau es minēju, bija atsevišķas vietas, kur bija šīs peļķis, bet attiecīgi šobrīd tās būtiskākās, ja maģistrālajās ielās šīs peļķis ir novērstas, un attiecīgi nu, tad no mazajām ielām tad mēs gaidām ziņojumus, jo nu, fiziski vienkārši visas ielas mēs izbraukāt, diemžēl, nespējām panākt. Meteorologi prognozēja, ka šāda veida straujas lietas gāzes mēs varētu sagaidīt arvien biežāk arī turpmāk, vai tas nozīmē, ka varbūt ir laiks arī sākt domāt par pilsētas infrastruktūras piemērošanu, to pašu kolektoru pārbūvi? Noteikti ir jārunā par kolektoru pārbūvi, jo mums, diemžēl, jāatzīst, ka, piemēram, tajā pašā Rīgas centrā rajonā šis te lietas ūdens kanalizācijas sistēma ir kopā ar fekālo kanalizāciju un šāda liela lietas laikā noteikti netiek galā, bet nu, tas ir milzīgi ieguldījumi. Un ir mums joprojām atsevišķi rajoni, apkaimis, kur šādas lietas kanalizācijas sistēmas vienkārši fiziski nav. Līdz ar to tas ir būtisks ieguldījums pilsētas, no pilsētas budžeta, bet nu, pilsēta arī šobrīd ir izstrādājis atsevišķas projekts, kur veic šāda veida uzlabojumus. Piemēram, šobrīd ir izstrādāts šāds te kolektora izbūve Valmieras ielas garumā. Paldies, Vaivoda kungs. Jā, tad cerams, ka arī tad tas šāda situācija nākotnē uzlabos un mums šobrīd, diemžēl, ir jābeidz. Bet tikmēr iedzīvotājiem atgādināsim, ka jūs esat aicināti ziņot par pārplūstošām ielām, zvanot uz Rīgas domas, tātad uz šo departamenta informatīvo tālruni 8306. 0-0. Un tātad šobrīd esot tomēr ūdens visur atsūknēts, bet jā, aicināt ziņot gan par pārpilstošām ielām, gan arī, protams,